Patiesa uzvara. Par to mēs šodien runāsim ar tevi. Tas ir tavs atgriešanās sauklis sporta studijā. Kāpēc tas nosaukums? Par ko ir stāsts? Nu, mēs turpinām bērnu sporta šo sociālo projektu Latvijas televīzijā. Pirmais bija bērnu sporta uzrēķini, kur kolēģi risināja to, kā vecāki pārmaksā varbūt par bērnu sportu un tā tālāk. Mēs gribam turpināt runāt par bērnu sportu un patiesā uzvara. Nu, ja mēs salīdzinām, cik daudzi no Latvijas iedzīvotājiem spēj izcīnīt medaļas olimpiskās spēlēs vai pasaules čempionātos, tas skaits ir ļoti maziņš, kur no tā iegūst sabiedrība, okay, popularitāte sporta veidam, iedvesmu, motivācija iespējams, bet ja mēs paskatāmies uz tādu patieso uzvaru sabiedrības ziņā, tad patiesā uzvara būtu tāda, ka bērnu sports būtu sakārtots un ka tu sporto nevis līdz 18 gadiem, bet tu sporto līdz 70-80 gadiem un ka tā visa vide ir sakārtota un tā mīlestība pret sportu nezūd tad, kad varbūt tev neizdodas nopelnīt kādu lielu līgumu un turpināt profesionālu ceļu. Tā kā mēs gribam veicināt to sporta patieso jēgu un būtību, kam vispār ir nozīme, kāpēc ir vērts par sportu runāt arī šajā raidījumā, bet kāda vispār ir situācija sabiedrībā, jo mainoties valdībām, tie karogi tiek vilkti, mēs esam skaļus saukļus dzirdējuši no dažādiem ministriem dažādos laika posmos. Kāda situācija? Tieši tā, vairāk nekā 20 gadu garumā fiziskā sagatavotība tiek piesaukta bieži. Vai ir kaut kāda rezultāta? Domāju, ka nē, nu mēs esam sagatavojuši grafiku. Pirms 10 gadiem, 2013. Gadā, tā laika aizsardzības ministrs Ārts Pabriks teica, ka mūsu jaunatne ir ne tikai mazskaitlīga, bet arī aptaukojusies, nopīpējusies un pavisam nesportiska. 10 gadu vēlāk, šīs gads, Māris Kučinskis, iekšlietu ministrs, par jauniešu sliktās fiziskās sagatavotības problēmu ir jābļauj. Nu tad es atceros, laikam, palīdzēsim šo bļauts. Jā. Jā, to Kučinska citāti es atceros arī citu iemeslu dēļ. Viņš pretnostatīja šo problēmu arī reformām izglītības jomā, kur par šo tēmu noteikti ar viņu varētu pastrīdēties, kur pietījā arī vispārējā izglītībā šī sporta audzināšana. Tā kā tā, tur varbūt nav tā galvenā problēma, bet vispār šī problemātika mēs redzam profesionālais sports. Kāpī kosmosā cilvēks spēja robežas ar vienu vairāk un vairāk tiek pārsniegts, bet ja runā par tautas masām, tad ir pretējā virzība, ne? Nu jā, ja mēs skatāmies uz statistiku vispār, kā Latvija izskatās un cik mēs esam sportiski aktīvi, tā nav tā, labākā statistika. Tajā pašā laikā sazinoties ar valsts ugunsdzēsības dienestu vai policiju vai to pašu Zinta Ekmanu esmu sazinījies speciāli šai problemātikai par to, kādi ir rezultāti fiziskajās atlasēs, nu tad tie gan ir pretēji. Nu, es gribētu salīdzināt. Tiek samazināti visu laiku. Jā, iekšlietās tiek samazināti, lai tikai varētu paņemt tos cilvēkus darbā. Bet es gribētu salīdzināt to ar tādu kā leduskapu. Pats galvenais taču ir saturs leduskapim, ne tik daudz kā dizains. Un šobrīd mums Latvijā, Latvijas sporta leduskaps varētu būt tāds veclaicīgs, stilīgs, skaistu dizainu, bet nu, magnētiņi tur gan ir diezgan daudz ar olimpiskajām medaļām, ar NBA līgumiem, NHL līgumiem un tā tālāk. Bet atverot vaļā un skatoties to bērnu sportu un skatoties šos te trakos rādītājus par fizisko sagatavotību, ka normatīvi visu laiku tiek pazemināti un tāpat tos nespēja izpildīt liels procents. Faktiski gan arī spēle pakārusies, ja? Nu, striķīts ir nokārts, vēl nav pakārsies. Klau, mūsu kolēģi bija uz divām zemēm, tūlītās publika noilsīsies, Norvēģija un Islanda. Papētīt pieredzi tur, kas tur ir iezīmējies un ko mēs no tā analizēsim vispār viņu pieejam. Nu jā, es domāju, ka pirmā reakcija ir jā, mēs tagad ar naudīgām divām valstīm salīdzināsim. Nu, Norvēģija Pekinas spēlēs izcīnīja rekordu skaitu medaļu, man liekas, bija 39, kas ir rekords ar visām valstīm. Taču tur tā sportošana un tā pieeja sportam un bērnu sportam ir kardināli atšķirīga, kāda varbūt mēs iztēlojamies. Islande pirmajās vietās bija statistikā pēc atkarībām alkohols, cigaretes, un viņi tieši ar sporta palīdzību ir palīdzējuši šos datus uzlabot. Savukārt Norvēģija, nu, es varbūt pārsteigšu kādu, iedomājamies, ja mēs piemēram no rītdienas pasakam, ka turpmāk komandas sports spēlēs, jūs bērni spēlēs, piedalīsies turnīros, taču rezultāts netiks skaitīts. Protams, bērni to tur dara, pats pie sevi skaita, bet viņi nedrīkst priecāties. Visi saņem medaļas. Vecāki šajā te kafejnīcā paši ir tie, kas tirgo sevi ceptās būciņas, paši ietirgo to naudu, pēc tam novirza komandām. Daudz šādu piemēru, kas manuprāt, tur es nezinu, cik gadiem būtu jāpaiet, lai mēs Latvijā tagad arī varētu pateikt, ka jā, mēs turpināsim šo ceļu, bet
te ir svarīga loma vecākiem, vecāku iesaistei, un šis ir princips, pēc kura tu pēc iespējas vairāk bērnus centies noturēt sportā, nevis mēs domājam par elites sportistiem. Piemēram, ja tu esi ļoti talentīgs, tu tāpat spēlēsi 12 minūtes basketbola laukumā, piemēram, pa spēli, un arī tas netalantīgākais tiks pie tām 12 minūtēm. Tā kā tur ir daudz lietas, ko varam it kā paņemt vai vismaz domāt tajā virzienā, lai kaut ko mainītu. Pietiekami intriģējoši, Reini, mēs liekam šobrīd tā daudz punktu, un es skatītājiem gribu tikai piebilst, ka mums ir visi mājās, un mēs uz katru šo jautājumu arī uzdodam papildus jautājumu, cik tas maksā, zinot, ka tas notiek Norvēģijā un Islandē, tā kā šis jautājums, protams, visu laiku ir arī mūsu galvās, bet nevienmēr tas ir tieši saistāms. Paldies, Reini, ka biji šodien kopā ar mani, un mēs gribam nedēļ. Nākamā nedēļa es jau būšu tavā vietā. Tā, jūties tā kā pirms vēlēšanām, ka krēsls sāk ļoti zīties. Bet labi, visiem vecākiem aicinu ziņot mums sportstudija@ltv.lv vai arī uz WhatsAppiņu uzrakstiet, paliksiet anonīmi, bet katrā gadījumā mēs gribam sakārtot bērnu sportu, lai pēc gadiem 20-30 mēs jau runātu par tiem, kas izcīna medaļas, pateicoties nevis tur smagam darbam, bet tam, ka mums bija tāda masveidība un mums izkristalizējās tie īstie talanti.